Re, viss ēters ir te! Katrs devītais iedzīvotājs mūsu pilsētā tagad ir Ukrainis. Tā saka Polijas dienvidaustrumu pilsētas Žešovas iedzīvotāji, kas devuši patvērumu 20 tūkstošiem ukraiņu bēgļu. Skaitliski tas ir gandrīz tikpat, cik visā Latvijā kopā. Par to plašā kolēģa Ģirta Zvirbuļa reportāžā no Polijas. Ar aptuveni 180 tūkstošiem iedzīvotāju Polijas pilsēta Žešova izmēros ir lielāka par Daugavpili, bet krietni mazāka par Rīgu. Taču netieties uz to, šī pilsēta viena pati izmitinājusi vairāk nekā 20 tūkstošus bēgļu no Ukrainas. Kā viņiem tas izdevies, pajautāsim kādam no vietējās pašvaldības. Kā skaidro pilsētas vicemērs Tomašs Kamīnskis, saskaņā ar Polijas valdības politiku pierobežas pašvaldības nenodarbojas ar Ukrainas bēgļu izmitināšanu. Minētie 20 tūkstoši ukraiņi, kas apmetušies Žešovā, paši sev atraduši dzīvesvietu, piemēram, noīrējot to par saviem līdzekļiem vai apmetnoties pie tuviniekiem, jo pierobežas pilsētā ir liela ukraiņu kopiena. Taču vairumam bēgļu pašvaldība nodrošina pārvietošanu uz citām vietām. Kopš kara pirmajām dienām katru dienu pie mums ierodās tūkstošiem Ukrainas civiliedzīvotāji. Daļa ar sabiedrisko transportu, daļa ar personīgajām automašīnām vai kā citādi. Daļa ir palikuši, bet vairums ir devušies tālāk uz citām vietām Polijā vai Eiropā. Rēķinām, ka kopš kara sākuma caur mūsu pašvaldību izbraukuši ap 1 000 000 Ukrainas cilvēku. Pierobežas pašvaldības bēgļiem palīdz ar pārtiku, apģērbu, medicīnisko palīdzību, dokumentu, noformēšanu, ja nepieciešams arī īslaicīgām naktsmājām. Šos izdevumus pilsētas doma sedz no sava budžeta un līdzīga situācija ir arī citās pašvaldībās. Mēs paļaujamies uz Polijas valdības un mūsu Piekarpatu vojevodistes solījumiem, kad šie tēriņi tiks kompensēti. Šobrīd mēs izmantojam līdzekļus no mūsu budžeta krīzes fonda, bet skaidrs, ka drīzumā būs jāveic grozījumi pilsētas budžetā. Vai valdība atbalstīs pašvaldības, to rādīs laiks, bet vietējie iedzīvotāji organizācijas un uzņēmumi jau tagad nāk talkā. Vicemērs atzīst, bez viņu atsaucības pašvaldībai ar bēgļu krīzi tik galā būtu daudz grūtāk. Šis lielveikalā ierīkotais izmitināšanas centrs ir viens no piemēriem kopīgam pašvaldības, labdarības fonda un brīvprātīgo darbam. Iepriekšējās telpās atradās medicīnas centrs un tirgus, taču tagad tās pielāgotas Ukrainas civiliedzīvotāju uzņemšanai. Šeit bēgļi var saņemt pārtiku, medicīnisko palīdzību, juridiskās konsultācijas, apģērbu un galu galā apmesties uz dažām dienām, kamēr tiek nokārtotas formalitātes, lai saņemtu kādu pastāvīgāku dzīvesvietu. Te mums ir kopējā guļamtēlpa, atsevišķie nodalījumi ir ģimenēm. And here we have a medical point. Un šeit mums ir medpunkts, mums ir brīvprātīgi ārsti, tādēļ, ja kādam rodas vajadzība, mums ir speciālisti un zāles. Mēs te varam izmitināt kopumā 500 cilvēku, un mums bija daudz dienu, kad visas vietas bija aizņemtas. Every place was taken. It's a smaller children playing area. Šī ir mazā rotaļistava bērniem, tur tālāk ir vēl viena lielāka, tāpat mums ir vieta, kur var paņemt bērnu ratiņus vai drēbes, ja viņiem tās ir vajadzīgas. Tas viss ir par brīvu, ja viņiem vajag, var ņemt. Visi pret to attiecas tik labi. Visi grib mums palīdzēt. Katru dienu nāk daudz cilvēku, kas grib pieteikties brīvprātīgajos, viņi ved savu ēdienu apģērbu. Visi grib palīdzēt un ir ļoti priecīgi, ka šeit ir vieta, kur to var darīt. Žešovas dzelzceļa stacijā ukraiņus sagaida citi brīvprātīgie, kas palīdz izkrāmēt bagāžu un izskaidro, kur pilsētā iespējams saņemt kādu palīdzību. Ja čustvala, ka nemogu prosto tak bezpaļiezna sidēt. Es vienkārši jūtu, ka nevaru tā bezpalīdzīgi sēdēt mājās vai nodarboties ar savām lietām, kad tur cilvēki mirst. Vienkārši nevarēju. Man iekšā viss bruka kopā. Meklēju iespēju, ko varēju darīt, kā palīdzēt. Piemēram, mācīt poļu valodu vai palīdzēt ar bezmaksas tulkošanu. Draudzene man ieteica, ka šeit stacijā vajadzīgi cilvēki ar poļu, ukrainu valodu zināšanām. Es atnācu, pieteicos un mani pieņēmu. Kad esmu šeit, es pati jūtos labāk. Ukrainas bēgļi par uzņemšanu Polijā ir patiesi aizkustināti. Dobra, duže tā, kot
Ļoti labi uzņēma. Viss ir tik labi saorganizēts. Pie vilciena jau mūs sagaidīja un palīdzēja. Somas nest, parādīja, kur jāiet. Šeit arī visi tā aprūpē, pabaroja, ierādīja gultas vietas. Ļoti labi, ļoti laipni. Prekrasno, duže prekrasno. Lieliski, ļoti lieliski. Jau kā iebraucām Polijā, mūs uz robežas pabaroja. Te atkal pabaroja, izguldīja, ļāva nomazgāties. Vienkārši burvīgi. Ģimene no Harkivas telefonā rāda, kas palicis pāri no viņa kaimiņa mājas pēc uzlidojuma. Pat šausmīgākais bija, kad sēdējām mājās, dzirdējām lidmašīnas skaņu, un tad tādi jaudīgi sprādzieni. Viss nodrabēja. Tad bija briesmīgi. Ļoti labi mūs šeit uzņēma. Liels paldies poļiem. Viņi ir malači. Viņi tik ļoti cenšas mūsu dēļ. Vairumam no satiktajiem bēgļiem Polija ir tikai pagaidu pietura. Katrs jau atrada sev apmešanās vietu citur. Taču visi, kā viens teica, arī tas nav uz palikšanu un tiklīdz būs iespējams, brauks mājās. Poļu brīvprātīgie, kas dežurē stacijās, jau tagad jūt. Pie viņiem arvien mazāk vēršas bēgļi, kas izbrauc no Ukrainas, bet arvien vairāk ukraiņu uzdod jautājumu par to, kā atgriezties dzimtenē. Ģirds Zvirbulis, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija no Žešovas, Polijā.